Kokos satupuši dažādi putni, gaisā lidinās spīles, bet no malas uz visu noraugās brieži. Tā gan nav idila kādā meža parkā, bet izstāde Aug buciņi, aug radziņi Dobeles novada pētniecības muzejā. Lai labāk iepazītu bagāto Latvijas faunu, interesantus no skolām un bērnu dārziem pavada vides gids. Kādus zvēriņus tad šodien te redzēji? Briedi, Un vēl kādu? meža cūku, Un kādus tu vispār pazīsti? meža cūku un briedi. Man patika pīle, Kāpēc tev patīk pīle? jo plēsnes viņai bija. Un tu visus dzīvnieciņus pazini, ko te rādīju šodien? Nu visu, gan arī visus. Pieredzējušies gids, kurš pats ir arī mednieks, atzīst, ka par medībām un trofejām ar tik maziem bērniem nerunā. Tomēr atbild uz jautājumu, kāpēc meža skaistuļus nomedīt vēlas ik viens, kam rokās bise, tālu nav jāmeklē. Mēs esam dabas valdnieki. Mēs gribam visu pakļaut sev. Un šeit rodas šī problēma. Ja tur Aļaskā vai kādā nomaļā vietā, kur viss dabas norises salikt savā kārtībā, barības ķēde darbojās tā, kā viņai jādarbojas. Tur mednieks nav vajadzīgs. Bet šeit mēs esam šo dabīgo ķēdi pārāvuši. Un mednieks ir tas cilvēks, saprātīgi medījot, gudri medījot, kur šo ķēdi var noregulēt atpakaļ. Izstādē aplūkojam vairāk nekā 80 izbāzeņi, gan no privātajām kolekcijām, gan no dabas muzeja. Agris Ģērmans, iepazīstinot ar dzīvnieku pasauli, visvairāk vēlas, lai cilvēki aizjot no izstādes, nevien vairāk uzzinātu par zvēriņiem, bet arī mainītu savu priekšstatu par medībām. Izstāde Dobeles novada pētniecības muzejā vēl apskatām līdz marta beigām.